Katram no mums ir sava pārliecība un savi uzskati par to, kā uz lietām skatīties. Bet kā atrast kopīgo un vai vispār vajag? Varbūt katram labāk sēdēt savā būrī un citus turēt viņu kastē. Vai meklēt veidus, kā sarunāties arī tad, ja otram nepiekrītam. Kopi latviskās tradīcijas, pulcē slāpu gājienos, iestājas par latviešu valodu un šat tad kādam norāda, ka viņam ir laiks atpakaļ na rodzinu. Otri, kas arī zina latviešu valodu, to ciena un izmanto ikdienā. Jā, nepiedalās iepriekš minētajā, bet arī iet uz vēlēšanām, maksā nodokļus, strādā, iegulda laiku un darbu Latvijā. Bet mājās ar vecvecākiem iespējams runā citā, ne latviešu valodā. Kurš ir lielāks patriots? Mani sauc Evalds Dukuls un sveicināti būrī, vietā, kur satiekas un saduras viedokļi. Un šai reizē runāsim par patriotismu. Kā to izmērīt? Un kad patriotisms jau kļūst par nacionalismu? Jo īpaši ar to pieskaņu šim vārdam, kas iegūta 20. Gadsimtā. Pārākumu pieskaņu. Būšanu īpašam, pārākam par citiem. Šīs reizes tēma – patriotisms vai ekstrēmisms. Kas ir būris? Būtiska tēma – divi dalībniekiem, dažādi viedokļi. Atklāti jautājumi un godīgas atbildes aizstāvot savu pozīciju. Četras jautājumu kārtas. Viedokļus vērtē 9 novērotāji, kuri balso par pārliecinošāku pozīciju. Vai viņu viedoklis mainīsies? Un vai to ietekmēs eksperti? Un par to šodien diskutēs. Vienā pusē Antonina Ninašava, politiķe, Rīgas domas deputāte, partijas progresīvie, līdzpriekšsēdētāji. Sveicināti. Labdien. Un otrā pusē Jānis Dombrava, politiķis, Saeimas deputāts, Nacionālās apvienības valdes loceklis. Sveicināti. Sveicināti. Paldies, ka piekritāt būt būrī un paust savus viedokļus šajā jautājumā. Bet jūsu viedokļiem sekos līdzi mūsu izraudzīti 9 neatkarīgie novērotāji. Kas klausīsies jūsu teiktajos argumentos? Un raidījumā gaitā skaidrosim, vai jūsu teiktais ietekmēs viņu viedokli. Un iespējams, kāds savu nostāju arī mainīs. Un tāpēc arī jautājums jums novērotājiem. Vēl nezinot, ko teiks raidījuma dalībnieki. Jūsu viedoklis. Vai jūsuprāt, patriotisms ir tas pats, kas nacionālisms? Balsojam. Paldies par balsojumu. Bet pirms mēs parādām rezultātus, es gribētu parunāt ar mūsu novērotājiem. Reini, jūs nobalsojāt, ka jā, patriotisms ir tas pats, kas nacionālisms. Kāpēc? Nu, es ticinām, kāpēc jūs tik dziļinājies iedrinājies atvārdu definīcijās, bet es domāju, pamatā tā ir ideja tas, ka tu ziedojies valstī un pēc gatavs viņu likt pirmajā vietā arī citēt, kas nav tik izdevīgi. Paldies par jūsu viedokli un savukārt Helēna. Jūs noraidījāt šo argumentu. Kāds ir jūsu viedoklis šajā jautājumā? Tas ir ļoti grūti jautājums. Faktiski būtu jāliek vienādības zīme. Bet, ja iet dziļāk, tad liekas, ka patriotisms, tas ir visas sākums, cieņa mīlestība un nacionālisms. Tur ir dziļāk jārok. Tur var būt arī ekstrēmas lietas. Paldies par jūsu viedokli. Būs arī interesanti pavērot raidījumu gaitā, vai dalībnieki spēs jūsu pārliecību mainīt. Bet kopumā pat laban, divi cilvēki uzskata, ka jā, patriotisms ir tas pats, kas nacionālisms. Un 7 uzskata, ka nē. Vai spēsim atrast kādus kopsaucējus? Laiks būra pirmajam raundam. Yeah.
sāksim būra pirmo raundu, kurā skaidrosim, kā šos jēdzienus saprotat jūs. Ko tajos liekat un kam taisnība? Tiem, kam saka, ka nacionālisms tas ir ceļš uz ekstrēmismu, vai tiem, kas starp nacionālismu un patriotismu liek vienādības zīmi? Jā, kā jūs definētu nacionālismu? Kas tas ir? Iedomāsimies ģimeni, vecāki, bērni, mazbērni, brāļi, māsas, faktiski visus šos cilvēkus kaut kas vieno. Uzvedība kopēja, kopējas tradīcijas, pieredze, ir auguši varbūt vienā un tajā pašā vietā, pieredzējuši viens un tos pašus notikumus. Viena valoda, viena kultūra un pat viena ģenētika, vienota ģenētika. Un šie cilvēki faktiski ir visā pasaulē vislīdzīgākie cits citam. Un skaidrs, ka visa pasaule nesastāv tikai no vienas ģimenes, bet no daudzām ģimenēm un daudz no šīm ģimenēm savstarpēji ir bijušas radniecīgas cita citai. Un tās kopā ir veidojušas tautas, atsevišķas tautas ar savām kultūras iezīmēm, tradīcijām, valodu. Un nacionālisms pēc būtības ir piederības apziņa savai tautai, šāda ģimenes vērtība pacelšana tautas līmenī. Patriotisms turpretī faktiski nozīmētu tēvzemes dzimtenes mīlestību, ko arī jau viens no novērotājiem ļoti precīzi atzīmēja. Patriotisms var izpausties dažādos veidos, tā var būt mīlestība pret savu nacionālo valsti, tā var būt mīlestība pret savu pilsētu, ciematu, tā var arī būt mīlestība pret milzīgu impēriju, impērijas patriots, kur šī impērija ir apēdusi daudz citas tautas. Tāpēc noteikti vienādību zīmi tur nevar likt, bet noteikti šie termini var būt viens otru papildinoši. Mēs runājam par pozitīvu nacionālismu tādā klasiskā izpratnē, kur patriotisms noteikti ir neatraujama daļa no šīs kopējās apziņas ar savu tautu, ar savu zemi, savu valsti. Bet kā izvairīties no radikalizācijas, kas agri vai vēl ir neizbēgama? Es īsti neredzu, kā var būt radikāla piederības apziņa savai ģimenei, savai tautai. Pati par sevi tā nevar būt radikāla pēc būtības. Ja mēs runājam par pilnīgi citu terminu šovinisms, ko bieži vien jauc, tad, protams, šovinisms, kur kāda tauta sevi nostāda pārāk par citām tautām, tas var būt radikāls, bet tam nav nekāda tieša korelācija ar nacionālismu vai patriotismu tādā klasiskajā izpratnē. Antoņina, kā jūs definētu nacionālismu? Jā, ja mēs runājam tieši par nacionalismu, nu vēsturiski nacionalisms ir ideja par to, ka katrai nācijai ir jābūt savai valstī. Un no tā paraugoties, mēs salīdzinātu to ar patriotismu, tad patriotismu es definētu daudz plašāk. Patriotisms, manuprāt, ir rūpes par cilvēkiem. Ja mēs runājam par Latvijas patriotismu, tad noteikti par Latvijas tautiešiem, neatkarīgi no viņas etniskas izcelsmes, viņu ģimenes stāvokļa un lieluma, un arī viņu makas biezuma. Patriotisms arī ir rūpes par dabu, par to, lai šeit Latvijā pēstečiem arī paliktu daudzveidīga Latvijas daba. Un patriotismā, manuprāt, ir vēl dažādas un dažādas izpausmes, bet tas viss, manuprāt, ir tiešām saistīts ar rūpēm par cilvēkiem, rūpēm par viņu labklājību un tā, lai šeit tā labklājība tikai vairojās un lai cilvēki nebrauktu prom un šeit stiprinātu valsti. Un līdz ar to nacionalismu, varētu būt, ja mēs runājam par to, ka tas ir vēsturiski, ka katrai nācijai jābūt savā valstī, savai teritorijai, tad te varētu būt kaut kāds līdzības zīmes. Bet, ja mēs runājam, ka nacionalisms ir kaut kas tas, kas sāk dalīt cilvēkus pēc asins piederības vai pēc, nedod Dievs, pēc vizuāla izskata vai galvas kausa izmēra, tad mēs zinām, kur tas novēt. Līdz ar to tādā ziņā tas nav vienāds ar patriotismu. Un vienalga īstenība, kā mēs to saucam, patriotismu vai nacionalismu, galvenais, ko mēs liekam apakšā
kas ir tas, kā mēs to saprotam. Vai ir arī riski, ka nacionālismu popularizēšana var veicināt neiecietību vai radikalizāciju? Vai tomēr mēs liekam to vienādības zīmi? Noteikti var. Tas to, ko es arī saku, ka ja mēs redzam nacionalismu, kad mēs sākam dalīt cilvēkus pēc noteiktas, kā es saku, vai nu vizuāla vai asins piederības, tad tas varētu novest. Jebkurā, teiksim, dalīšana un par pareizākiem un nepareizākiem viņa noved agri vai vēlu, līdz tam, ko mēs arī zinām vēsturiski, bet, manuprāt, patriotisma veicināšana, ja viņi ir tādā veselīgā izpratnē, kas ir tiešām rūpes par saviem līdzcilvēkiem, par valsti neatkarīgi no viņus, protams, visiem aspektiem, kurus es jau minēju, tad tas, manuprāt, neveicina. Tas veicina tikai stiprāku valsti, tas veicina to, kā cilvēki grib šeit palikt un aizsargāt šo valsti, un ka cilvēki, nu teiksim, tā mīlestība tikai vairojās un uzticība arī valstī vairojās un līdz ar to tā mums ir daudz vieglāk un veiksmīgāk var nosargāt savu neatkarību un palikt, teiksim, tajā nacionālajā izpratnē, ka mums būtu sava valsts. Pirms turpinām būra dueli par to, ko saprotam ar jēdzienu valsts patriots, dosim vārdu mūsu novērotājiem. Vai un kas ir mainījies jūsu nostājā? Balso! Paldies par balsojumu. Novērotē nostāja pēc pirmā raunda nav mainījusies. 2-7. Un ar to arī laiks būra otriem raundam. Pirmajā būra raundā dzirdējam jūsu viedokļus un argumentus par to, kā tad katrs izprota šos jēdzienus un ko tajos iekļaujat. Bet noteikti svarīgs ir jautājums, kurā brīdi un kur tieši novilkt robežu. Par to arī turpināsim. Antoņina, vai Latvijā ir vērojamas kādas izpausmes, ko varas nesauktu par patriotismu, bet gan varētu uzskatīt par radikālu izpausmu? Īstenībā es gribu sākt ar to, ka noteikti ir, bet te svarīgi apzināties, ka nav no... Nu, tas ir no... Arī tas skan un izpaužās no cilvēkiem neatkarīgi atkal no viņu etniskās izcelsmes vai piederības. Jo to radikālu nacionalismu nu, izpauž, teiksim, visas grupas. Bet par laimi jāsaka tā, ka tomēr vairākumam Latvijas iedzīvotāju šīs radikālas izpausmes nav pieņēmamas un viņi to nosoda. Tas tā kā, manuprāt, ir labi. Bet par personīgu stāstu, nu, droši vien mans tāds... Nu labi, jā, pastāstīšu vienu droši vien stāstu no vairākiem. Tad, kā varbūt daži atcerās, pirms 10 gadiem Latvijas televīzijai bija tāds raidījums, es varu būt premjerministrs jauniešiem raidījums, es tur piedalījos. Un es tiku finālā, un teiksim, tieši pirms fināla ieraksta, mēs tā kā aizkulisēs, un tur bija tieši raidi gatavojamies, Un viens no raidījuma organizatoriem pateica man, tu jau saproti, ka tu neuzvarēsi, neskatoties uz piemēram, taviem panākumiem šī raidījuma, tu neuzvarēsi, nu, es prasīju, kāpēc, nu, tāpēc, ka tev ir tāds vārds uzvārds, vai ne, bet mēs esam Latvijas televīzijā un balsos jau skatītāji. Nu, man, teiksim, tajā brīdī, Tas bija tāds, jā, izaicinājums, bet man tas, protams, nesalauz, man tas nepadarīja par mazāk patriotisku, bet noteikti daudziem jauniešiem kaut kā tāda veida teksti varētu ietekmēt viņu attieksmi pret valsti un iedragāt to patriotismu, un līdz ar to mēs kā valsts tikai zaudējam, jo... Nu, tad mēs paliekam tādi vajāki šinī ziņā un mums vieglāk manipulēt, kā mēs zinām, kaimiņa Putina režīmām un pārējiem. Jo mēs vairs neesam tādi cieši saistīti vai neesam tādi viens otram uzticīgi. Jā, nu, tā kā tādi ir tie stāsti. Protams, ir arī vairāk citi, bet tur droši vien jā, nu, neiesim tik daudz detaļās. Kā tad rīkoties šādās situācijās, kad ir tāda
nepieņēmumu un droši vien attieksmi? Es domāju, ka šī situācija tieši jārīkojas tiem cilvēkiem, kas to dzird vai to vēro. Vai, piemēram, ja mūsu sabiedriskajā telpā izskan vienalga no kā, no kuras puses, ir tīpaši tiem, kam ir, vai ne, bieži tas skan no pusēm, kam ir izdevīgi tiešām tās politiskas batālijas un novirzīt vienmēr tēmu no paties svarīgiem jautājumiem uz to tādu tā kā iedomātu konfliktu tieši iekšēji, bet es domāju, šī ziņā svarīgi ir vienmēr saprast to, ka cilvēki ir dažādi, kā viņi arī neatkarība no savas atkal vai nu vārdu uzvārda vai neatkarība no savas mantiskā stāvokļa un ģimenes lielumā, viņi ir arī šeit jūtās piederīgi, viņi grib jūsties piederīgi un ir arī Latvijas patrioti. Jāni, kā jūs teiktu, vai tā ir pieļaujama attieksme pret cilvēkiem, ko minēja Antoņina? Raidījuma pirmajā daļā es jau novilku tādu pietiekamu skaidru robežu, kas ir manā izpratnē nacionālisms, patriotisms, šovinisms. Un, ja runājam par radikālismu mūsu sabiedrībā, tad es domāju, galvenais radikālismu drauds ir lielkrievu šovinisms, kas ir sastopams Latvijā, un Krievijas impērijas patriotes, tā tos nosaukt. Personas, kuras, nu, es neuzskatu, ka cilvēki ir tik dumji, ka 30 gadus pēc neatkarības atjaunošanas viņi nav varējuši iemācīties latviešu valodu, bet kas apzināti nelieto latviešu valodu saziņā ar Latvijas iedzīvotēm, nav runa par ģimenēm, kas vēl nosauca latviešu valodu par suņu valodu, kas veicina šo neiecietību ikdienas līmenī, kas nereti internetu komentāros draud, ka atnāks Pleskavas divīzija vai Krievijas desantnieki vai kas cits un atkal aizvedīs latviešu Sibīriju, noslēgtēs un tamlīdzīgi. Tā ir visradikālākā, manuprāt, sabiedrības daļa, kura arī noskaņo daudzus latviešus pret Latvijā dzīvojošiem citautiešiem, kuri ir gatavi akceptēt, kur ir iekļaujušies Latvijas sabiedrībā, bet, nu, protams, ja dzird no viena, ka politiķa, ka tas draud ar Biškeku, piemēram, ka tur notiks asiņaina revolūcija Latvijā, cits akau pasaka atgādina par Sibīrijas šiem notikumiem. Jāni, bet arī ir pietiekami daudz latviešu, manuprāt, kuri pret citautiešiem saka, čemodan vagzal Maskva. Jā, un es pat teiktu, ka latvieši ir viena no vistolerantākajām Eiropas tautām, ja mēs apskatāmies vēsturi. Pēc otrā pasaules kara vesela virkne Eiropas valstis, piemēram, padzina vācu okupantus un civiliedzīvotājs, kuri atbalstīja šo Vācijas okupācijas spēkus. Tāda procesa notika Ungārijā, tāda procesa notika Polijā, Francijā un citviet. Arī Āfrikas valsts padzina kolonistus, kas bija atsūtīti pakļaut šo teritoriju. Latvieši absolūtiem vairākumam, tai skaitā militāru personām, deva iespēju naturalizēties, kļūt par mūsu valsts pilsoņiem, tērēja naudu uz viņu izglītību, uzturēja šīs skolas krievu valodā un tamlīdzīgi. Reti, kuras tautas ir tik tolerantas pret citautiešiem, kādas ir Baltijas tautas? Jāni, es varu, jā, vēl vienu piemēru tieši Jānim, varbūt, nu, par to toleranci un par to pieeju. Es, nu, nevaru piekrist, ne, protams, tai pirmai daļai. Un tieši to arī gribu teikt, ka vienkārši manuprāt, tieši tā sašķeltība vai tā nacionalistiskā retorika, viņa arī padara mūs vājākus tieši pret to informācijas karu, ko pret mūs ved Putina Krievija. Un viena arī padara mūsu demokrātiju vājāku, jo mūsu pašu tautieši neusticās valstī. Un mūsu uzdevums arī tā, lai viņi uzticētos valstī, ticēt, ka pa viņiem parūpēsies jebkurā brīdī veselībā vai ne, visos stāvokļos, neatkarīgi no viņas tiešām situācijas. Un tad viņi jūtās
tā kā, jā, man valsts par mani parūpēsies, tad es, protams, arī šeit stāvu un man ir, nu cilvēki jau to dara apzināti. Viņi jau nepiedzīvs kā patrioti, vai ne? Bet tas ir tas nacionālisms, rūps par savu tautu, šīs ģimenes vērtības pacelšana tautas līmenī. Tu nekad visticamāk neatstāsi savus vecākus nelaimē. Tu vienmēr viņiem palīdzēsi, un tādai būtu jābūt valsts politikai, rūpēties par katru tautieti visās situācijās, lai kādi būtu apstākļi. Protams, arī sagaidīt no viņa pienākums, kad tiek izpildīti pret citiem sabiedrības locekļiem, nevis tikai saņemt, bet tas arī ir tas nacionālisms. Tas arī ir tas nacionālisms, uz kur mums būtu jātiecās, bet mums ir jāsaprot, ka, diemžēl, mums ir palikusi viena sabiedrības daļa Latvijā, kas nevēlās nedz nacionālu Latvijas valsts, nepat varbūt latviešu tautu. Diemžēl mums tādas personas dzīvo mūsu vidū. Un tā ir tā nelaime, kas kavē mūsu valsts attīstību. Viens no faktoriem vismaz. Bet, ja mēs tā kā pavisam uz vēsturi, tā kā tu jau minēji, Latvija arī veidoja dažādas tautas cilvēki. Un tavuprāt, tas bija veselīgs nacionalisms, kas bija Uļmeņa laika nacionalisms, kā tā kā tikt vaļā no tiem tautiešiem, kas mīlēja šo valsti, kas tieši arī veidoja šo valsti un cīnījās par neatkarību. Bet nebija bija ebreji vai nebija krievi, ukraini. Tomēr, baltvācieši, vai ne? Tomēr tos mēs negribam. Umaņu laikos, kā mēs atceramies, šī retorika bija pamatā vērsta pret baltvāciešiem, nevis citām nosauktajām tautībām. Pamatā pret baltvāciešiem tieši ņemot vērā šo faktoru, ka bija šī rūgtā pieredze un arī retorika tajā laikā no Vācijas puses par to, ka būtu jāatjauno Vācijas Reichs, tostarp piekļaujot arī Austrum valstis. Tas bija bažas no atkārtotas okupācijas, no līdzīgi kā mums šobrīd daudzi latvieši izjūta bažas, kad pie mūsu Austrum robežām šķindina ieroči, ka mēs redzam, ka mūsu vidū dzīvo tie, kas skrien balsot par Putina Krieviju, un gau rezultātā viņi varbūt nepatiesi soda tos, kuriem vienkārši ir citautiešu uzvārds, bet varbūt vislabākie nodomi un visvairāk iekļāvies, teiksim tā, mūsu tautā cilvēks. Bet mēs viņu zaudējam. Nē, viņu zaudējam ar to nacionalistisko retoriku, mēs zaudējam viņus ar to, ka vēl viens tās no dzīves, kā teikt, es strādāju, labi, pa mani īsti tas, jā, esmu tik liels patriots, ka nodzīvot Londonā izmācoties, es ļoti gribēju atgriezties tieši šeit un strādāt, un es aizgāju strādāt, Jāni, mazākuma tautības skolā, ja? Kur, kā mēs zinām, ir visādi izaicinājumi, jā, šeit. Un tieši strādājot kārtējā reize atnāca valsts valodas pārbaudi, mēs izrunājamies ar pārbaudītāju, viņi saka, jā, protams, man pretenzija nav, valoda viss ir kārtībā, lietoju, un es pajautāju tā cilvēciski, ko man darīt, es vēlētos veicināt, lai man kolēģi lietot latviešu valodu, kaut gan skaidrs, ka šinī vidē, kur viņiem apkārt runā krieviski, bērni runā krieviski, viņi paši mājās runā, viņiem ar bērniem runāt krieviski, tā kā latviski ir liekas, preddabiski. Un mans jautājums bija, kā veicināt šo, ko mēs varam darīt tā, lai varbūt, izņemot lielas reformas, ko es ikdienā varu darīt, lai veicinātu to valodas lietošanu, lai attīstītu valodu. Zini, kāda atbilde bija? Lielāks sods. Un ar lielākiem sodiem mēs varam panākt to, ka valodu lietos, attīstīs un mīlēs. Antoņina, no jūsu teiktā, vai es pareizi saprotu, ka citautieši un mazākumtautības pārstāvji Latvijā nejūtas droši? Es nevaru par visiem teikt. Tiešām, tas būtu pārliek teikt par visiem, bet es zinu, ka nejūtās droši, un es tiešām te gribu nolikt nedaudz maliņā tos, kas tiešām dzīvo Krievijas televīzijas ietekmē lielā. Tomēr tur ir pavisam cits stāsts, bet par tiem jauniešiem, kas šeit piedzimst, kas jau vai no ar pilsonību vai aiziet iegūst pilsonību, viņi, es neteiktu, ka viņi nejūtās droši. Tā kā pavisam dzīvību apdraudējoši tādu sajūtu, bet nepieņemti un jā, noteikti. Kadreiz bija tas pētījums, kas parādīja to, ka citā valodā ģimenē runājošie jaunieši, viņi drīzāk jutās piederīgi vairāk Eiropai nekā Latvijai. Un tā ir tā, manuprāt, ja mēs skatāmies uz jauniešiem arī pārējiem un runājam par arī tavu valodas tīrību, valodas attīstību, mēs jau visi redzam, jā, kā angļu valodu pārņem latviešu valodu, un tā īsti mēs atgružam arī tos, kas
attiecīgi viņi vienkārši no krievu valodas pāriet nevis uz latviešu valodu, bet uz angļu valodu. Ja? Un tie ir tie visi jautājumi, ko mēs darām tad nepareizi, ko valdība dara nepareizi visus tos šos gadus, lai šo politiku mainītu. Es noteikti uzskatu, ka valdība būtu varējusi krietni ātrāk veicināt šo pāreju uz vienotu izglītību valsts valodā. Tas bija jāizdara jau 90. Gados, tas nebija jātoliek tik ilgu laiku. Var veselu virkni nosaukt, ko vajadzēja darīt labāk, bet man ir prieks, ka daudzos no šiem procesiem Nacionāla apvienība ir stāvējis blakus un tos panākus veicinājus, piespiedus partnerus tos ieviest vismaz šobrīd. Tā šobrīd nav vienotas ar, sistēmas? Šobrīd ir pieņemti lēmumi par šo pāreju gan vispārējās izglītības sistēmā, gan pirmskolas izglītības sistēmā. Un, nu, es domāju, ka tur pakāpenis ir jādod arī, protams, kaut kāds pārejas periods, lai varētu šos pedagogus sagatavot un tamlīdzīgi. Tas ir jāizdara līdz galam. Bet ir vesela virkne lietu, ko mums pašiem ir jādara kā sabiedrībai citādāk. Un tā ir tiešām šī apziņa, kas man nekad nav patikusi, ka ļoti daudz latviešu pāriet saziņā automātiski uz citu valodu, ka mums ir tā vēlme par katru cenu izdabāt šim sarunu partnerim. Mums tomēr savā zemē, savā valstī ir jātur pietiekami stingra pozīcija, nevis naidīga, bet stingra. Ar sodiem? Es tikko teicu, runājot, komunicējot ikdienas līmenī ar cilvēkiem savā valodā, mūsu latviešu valodā. Tāpat arī attiecībā par kultūru. Es uzskatu, ka tomēr latviešu kultūra kopumā ir ļoti iekļaujoša. Un tam ir apliecinājums dziesmasvētku kustība, kur pulcē daudz arī citautiešus. Nav runa tikai par krieviem, bet arī poļiem, ukraiņiem, baltkrieviem, kas dzīvo Latvijā. Ir pat tādas iracionālās kultūras daļas no senatnes, kas ir nākuši pasaules redzējums, kā mēs uzlūkojam pasauli. Es domāju, pirms 50 gadiem tie citautieši, kas bija atbraukuši no Sibīrijas, no citām pasaules daļām uz Latviju, no Kazahstānas un tamlīdzīgi, atskanot Saulei Pērkonas Daugavu, visticamāk nebūtu nekādas emocijas. Es pieļauju, ka šobrīd jau ir ļoti daudz citautieši, kuri tomēr arī sajūtās trīsas, kas pārskrien ikvienam latvietim pār dzirdot šo dziesmu. Pat kapu kultūra ir lielā mērā iekļāvusi daudzus citautiešus tajā latviskajā kultūrā, kur šīs kapu tradīcijas attieksmes pret mirušajiem, pret nāvi kopumā mainās un kaut kādā ziņā piemērojas tai kārtībai, kāda ir Latvijā. Un tā ir tāda ļoti interesanta tradīcija, par ko vispār ļoti maz ir skatīts, diskutēts. Bet tā ir viena no pazīmēm, pēc kurām vismaz vēsturiski vienmēr ir skatītas dažādas tautas, dažādas reliģijas, dažādas kultūras, tieši pēc šīs attieksmes pret aizgājējiem, pret veļiem mūsu izpratnē. Bet viņi tomēr ir citautieši. Tā kā citautieši, nevis mūsu Latvijas tautieši, vienkārši ar dažādu izcelsmi. Mums ir jāsaprot, ka arī daļa no šiem citautiešiem ir saradojušies ar latviešiem. Viņiem ir kopēji pēcnācēji, kuri jau pavisam noteikti var veidot šo latvisko identitāti, līdz asinīm, teiksim tā. Tiešām, te ir tie procesi notikuši ļoti daudz un dažādi. Ir tā sabiedrības daļa, kas ir absolūti atsvešināta no mūsu valsts, kuri tic šai austrumu propagandai un arī attiecīgi naidīgi izturās pret mūsu valsti. Un ir daļa citautieši, kas ir pilnībā integrējušies pats savulaik vadīja lekcijas poļu skolā. Nu, izcils piemērs, kur katrā klasē bija Polijas un Latvijas karogs. Nē, es piegrītu, Jāni, bet tu viņu sauc pa citautiešiem, tik un tā. Jā. Pagaidām paldies, būs vēl trešais rauns, kurā jūs varēsiet izteikt savu viedokli. Lūk vēl papildu argumenti par to, ko ņemt vērā. Un tagad atkal vēršos pie mūsu 9 sarunas novērotājiem. Balsum! Paldies par balsojumu, joprojām viedokļi nav mainījušies. Kā redzam, novērotē vairākas lietas piekrist tam, ka patriotisms nav tas pats, kas nacionālisms. Bet mums ir laiks trešajam raundam.
Būra trešajā raundā pieķersimies jomai, ko jūs abi pārstāvat – politikai. Vai idejām, par kurām šajā reizē diskutējām, ir vieta politikā, Jāni? Protams, ka ir, un es domāju, ka Latvijas valsts nemaz nepastāvētu bez šādu pozitīvu nacionālismu gan 18. Gadā, kad izveidojās Latvijas valsts, gan 90. 91. Gadā, kad mēs atguvām mūsu neatkarību, tā bija tieši nacionālā ideja, kas ļauj mūsu valsti izveidot. Un šobrīd šī nacionālā ideja ir tā, kas faktiski mūsu valsti nosargā gan pret ārējiem apdraudējumiem, gan nodrošina mūsu tautas un kultūras pastāvēšanu cauri laikiem. Tāpēc arī ir tik būtiski politikā panākt iespējami lielāku atbalstu ģimenēm ar bērniem, saglabāt mūsu kultūru šajā ļoti plašajā globalizācijas procesā, kur daudzas mazās kultūras valodas tiek vienkārši samaltas. Un tāpēc es domāju, nacionālismam, protams, ir vieta Latvijas politikā un nacionālisms ir uz palikšanu. Es arī ceru, ka kādu dienu šī nacionālā doma būs tā, kas tiešā veidā noteiks, kāda izskatās Latvijas politika, ka nebūs jāmeklē kompromisi ar dažādām citām kustībām. Godīgi sakot, es būtu priecīga, ja tādas nacionalistiskas retorikas, kas ir, nezinu, Nacionāla apvienība pret Saskaņu vai pret Krievu savienību, lai viņi šo izmantotu mazāk, šo retoriku, un tiešām runātu par lietām, kas palīdzētu un vairotu visu mūsu Latvijas, teiksim, iedzīvotāju labklājību. Progresīvie savukārt iestājās, protams, par cilvēcisku politiku, par labklājības līmeņa celšanu un nevienlīdzību mazināšanu. Un ar to stiprinot tad mūsu valsts, vai ne? Jo nu, mēs jau labi saprotam, ka cilvēks, kas ir paēdis, kas nejūtās nedroši, kas ir izglītots, viņš arī tas, kas spēs atšķirt to propagandu no, vai ne, no īstiem faktiem, un arī būs tas, kas aizstāvēs valstī, un kā mēs zinām, jau nākotnes kari ir tie hibrīd kari, kas ir vairāk arī informācijas kari, un tur mums vajag tādu tiešām izglītotu un arī labklājību iedzīvotāju. Un tāpēc, manuprāt, tai politikai ir jāiet, teiksim, šķeļošai jau sen. Mazumā tā bija, manuprāt, nacionalisms bija veselīgs, kā politisks izpausts bija veselīgs tiešām 80. Un 90. Lai mēs varētu atgūt neatkarību, bet šobrīd tās radikālas izpausmes nu, nedara to labu sabiedrībai, novērš uzmanību no korupcijas, novērš uzmanību no nevienlīdzības sabiedrībā un pievērš nu, tam, kas ir vieglāk varbūt politizēts vēl ar priekšvēlēšanu laikā. Vai politiķi ir atbildīgi par to, lai ar savām darbībām un uzteikumiem neveicināt radikalizāciju, Jāni? Protams, ka ir. Un šai gadījumā es uzskatu, ka mums ir svarīgi tomēr vienlaikus nodrošināt mūsu teritorijas nedalāmību, kas ik pa brīdim ir bijusi apdraudēta. Mums ir jāspēj stingri atbildēt uz Krievijas informatīviem kara apdraudējumiem. Mums ir jānovērš risks, ka mūsu tauta izūd, kas ir tomēr pietiekami augsts, nu, ja mēs skatāmies tuvāko 100-200 gadu laikā. Un mums ir jānovērš risks, ka mūsu tauta tiek asimilēta citās tautās, kas, piemēram, ļoti ātri notiktu, ja kāds 1% no Indijas iedzīvotājiem izdomātu atnāk dzīvot uz Baltijas valstīm, tikai 1%, jā, no latviešiem, kas pārceļoja dzīvot uz Rietumu Eiropu pēc iestāšanās Eiropas Savienībā, šis procents bija krietni lielāks, bet ja tikai 1% indiešu atnāktu uz Baltijas valstīm, faktiski lietuvieši, latvieši, igauņi kā tauta pārstātu eksistēt savā zemē. Un tie ir tie procesi, kas mums ir jāskatās, jākontrolē, līdzās arī citiem sociālajiem, ekonomiskiem, par tautas izglītošanu, par sociālo nodrošinājumu, par mūsu valsts izaugsmu, izmantojot augstās tehnoloģijas. Tie visi ir saistīti jautājumi, un noteikti nacionālisti ir tie, kas par to rūpējās, jo viņi nesaskata kaut kādas citas valstis, uz kurām varētu pārbēgt,
situācijā, ja kaut kas saies ziepēs, teiksim tā. Nu, ja mēs apskatāmies arī Ukrainu kā labu piemēru, tad tieši nacionālisti ir tie, kas ir apturējuši Krievijas karaspēku Donbasā kopā ar, protams, citiem ukraiņiem, kas ir iesaukti armijā, bet tieši nacionālā kustība, nacionālais gars ir spējis pasargāt Ukrainas valsti un Ukraiņu tautu no kļūšana par citas valsts vasaļiem, faktiski. Bet vai tas nepieņem dažādo savā, teiksim, Latvijas tautai nepieņem to dažādo? Nenozīmē arī viņus, teiksim, atgrūst, jo mēs jau ļoti labi redzam pēdējos gados, kā mūsu tautieši ir aizbraukuši. Kas ir dažādais? Nu, dažādos, vai, piemēram, dažādas etniskas izcelsmes, te mēs nerunājam par ebreju izcelsmes, krievu, ukraiņu, vienalga kādas izcelsmes, teiksim, tautiešus un viņu, kā es saku, mantiskais stāvoklis, viņu ģimenes stāvoklis, jā, jūs sakat ļoti bieži par daudzbērnu ģimenes, ļoti labi, jā, bet mums ir iedzīvotā dažādi. Un ja mēs viņus nepieņēmam dažādus, tad viņi arī aizbrauc tur, kur viņus pieņēm. Un tad mēs arī paliekam vājāk. Tad šī vietā tad paliek, nu tā kā mēs esam apdraudēti tieši ar to, ka mēs neesam stipri kopā kā viena vai ne, valsts un nācija. Kā jau es teicu, tad šeit ir svarīga tā piederības apziņa. Ja mēs nonāktu kaut kādos tropiskajos džungļos, kur būtu leģenda, ka tur dzīvo cilvēki ēdāji cilts, un es satiktu citu latvieti, tad noteikti es pie viņu vērstos. Ja es ieraudzītu, ka tur ir Ņinašavas skundze, es noteikti arī viņu uzrunātu. Bet ja es kā pirmo nevis šo cilvēku ēdāju cilti. Bet varbūt izrādītos beigās, ka tas ir bijis mīts, un šie cilvēki ēdāji ir patiesībā ļoti labi sirsnīgi cilvēki, kas uzcienās ar kaut kādiem augļiem. Bet tā ir dabiska reakcija, ka mēs vienmēr turēsimies pie sev radniecīgākiem cilvēkiem, primāri ģimenes locekļiem, saviem tautiešiem, eiropiešiem, varbūt plašākā izpratnē, mūsu valodās runājošajiem, piemēram, ja mēs pilnīgi svešā valstī atradīsim kādu angļu valodā runājošu, mēs noteikti pie viņu vērsīsimies neatkarīgi no etniskās izcelsmes. Tas ir tāds dabīgs process, kā cilvēki nodrošina savu eksistenci un pastāvēšanu cauri laikiem. Un šai gadījumā mēs runājam par mūsu tautas pastāvēšanu cauri laikiem, kas ir ļoti svarīgi mazai tautai nodrošināt to. Un es domāju, bez nacionālisma to ir ļoti sarežģīti izdarīt, faktiski neiespējami, jo mēs redzam, cik spēcīgas ir šīs liberālās kosmopolitiskās kustības, kuras vēlās samaut visas tautas tādā vienā patērētāju sabiedrībā, vai kādi citi, kas savukārt grib celt sociālismu paradīzi zemes virsū, bez, teiksim, šīs piederības apziņas savai ģimenei, savai tautai. Un tie ir tādi procesi, kuri tomēr ir negatīvi, ja mēs runājam par latviešu tautas pastāvēšanu un attīstību. Antoņina, ja nebūtu nacionāli noskaņota partiju, vai jums būtu politiskie oponenti, ko kritizēt? Nu, noteikti. Kā es jau minu, progresīvo mērķis ir cilvēciska politika un labklājības veicināšana visiem Latvijas iedzīvotājiem un arī nu, teiksim, tās drošas sajūtas radīšana, ka valsts ir tas pilvens, drošības pilvens, ka vienalga, kas notiktu ar tevi, tevi pa tevi parūpēsies. Ja, un, tas, un tas, manuprāt, tieši veicina to vēlmi palikt Latvijā vai arī uzņemties atbildību, kas ir vēl sarežģītāk, kuram pilsonim ne tikai prasīt kaut ko, kas man ir iedots, ja? Bet arī uzņemties atbildību par valsti, par savu valstu nākotni, par to dabu. Un tā viss ir politika, kas, manuprāt, nekadīgi nestāv pretstātā nacionalismam, bet nacionalismam pretstātā stāv, nu, ja mēs nacionalistisko politiku redzam kā tādu, kas ir diskriminē, dažādus cilvēkus, kas arī ir Latvijas tautas cilvēki, tautiešus, vienalga pēc kādas citas piederības, es te runāju ne tikai etniskas, kā es saku, visas citas diskriminējušas politikas, viņas tikai veicina to, ka mēs, nu, ka cilvēki brauc prom, ka mēs uzreiz kļūstam daudz vieglāks, vai ne, mērķis arī austrumu kaimiņu populismam un pārējiem manipulācijām. Līdz ar to, es uzskatu, ka šeit ir svarīgi saprast, ka
nu, tā diskriminējoša politika, manuprāt, viņa tikai ir tā kā pret patriotismu. Viņa ir nepatriotiska. Un tieši politika, kas ir iekļaujoša, viņa ir patriotiska, jo viņa mūs stiprina un viņa padara mūs, teiksim, tādus jau, nu, kā pieaugušos, kas var izturēt varbūt to kritiku no malas, bet kur saprot, nu, kas ir tas ļaunais un kas ir tas labais. Jā, ja politikā nebūtu šādu Antoņinu, vai jums būtu ar ko cīkstēties? Es būtu laimīgs, ja Latvijā nebūtu tie, kas vēlas iznīcināt manu valsti. Es būtu laimīgs, ja Krievija, Baltkrievija Antoņina būtu... Antoņina vēlas iznīcināt valsti? Es ne... Vai tad es to jums teicu? Nu, ne. Es runāju par konkrētām personām, kas ar saviem izteikumiem ir draudējuši, piemēram, maniem ģimenes locekļiem viņus nosopkavot, kur ir draudējuši izsūtīt uz Sibīriju un tamlīdzīgas. Par šādiem cilvēkiem runāju. Es būtu priecīgs, ja Krievija, Baltkrievija būtu demokrātiskas attīstītas valstis, ar kurām mēs varētu sadarboties, nevis gaidīt, kad mums Krievu tanku var pāripot pāri robežai. Es tiešām būtu priecīgs, ja tāda būtu šī ģeopolitiskā situācija. Un es arī nepiekrītu tam, ka mums ir ļoti diskriminējoša sabiedrība kopumā. Es tiešām uzskatu, ka ir daudz iezīmes, pie kurām ir jāstrādā. Bet es tiešām nezinu nevienu nacionālistu, piemēram, kurš paskatītos uz citu tautietu vai pat citu tautietu, kurš ir, piemēram, cilvēks ar īpašām vaidzībām, kurš nevar tikt augšā pa trepēm un viņš nepalīdzēs viņam ar ratiņkrēslu tikt tur augšā. Es tiešām nepazīstu tādus savus dombiedrus. Es arī nepazīstu tādus cilvēkus, kuriem, es nezinu, Latvijā būtu kaut kas īpaši aizliegts. Ir kaut kādas procedūras jāizdara vienu, otru, trešā. Piemēram, ik viens Latvijā dzīvojošais iedzīvotājs pie noteiktiem kritērijiem var kļūt par mūsu valsts pilsonu un ieņemt jebkuru amatu. Tādas iespējas ir. Ne viss ir ātrumā uzreiz automātiski. Mēs visu neuzdāvinam no pirmās dienas. Bet pamatā nu, šī diskriminācija lielā mērā ir tāda izdomāta spēle, lai kaut kādas atsevišķās politiskās partijas varētu audzēt savu politisko kapitālu uz tādu minoritāšu grupiņām. Saka vairāk un pārstāvis par to, ka minoritātes izdomā tos uzbrukumus. Paldies! Ar šo mēs noslēdzam viedokļu kārtu un atkal vārds mūsu novērotājiem. Vai un kā mainies jūsu viedoklis jautājumā, vai patriotisms ir tas pats, kas nacionālisms? Balsojam! Paldies par balsojumu! Novērotāju nostāja pēc trešā raunda nav mainījusies. 2-7. Laiks būra noslēguma raundam. Jānis un Antoņina šajā būra duelī diskutē par to, ko saprotam ar nacionālismu un patriotismu, un vai starp šiem vārdiem liekam vienādības zīmi. Kā dzirdējām, argumentu daudz un tie ir dažādi, bet vai ir lietas, par kurām esat vienasprātis? Vai viens no otra dzirdējāt kādus argumentus, kam jūs varat pilnībā piekrist, un kurš jums šķita visvērtīgākais? Antoņina, sāksim ar jums. Droši vien es noteikti varu piekrist arī tam, nu, kā mēs sākam, vai ne? Vai nacionalisms ir viens tas pats, kas ir patriotisms? Un te es noteikti piekrītu, ka patriotisms varētu būt ļoti dažāds un arī pret vai ne savu pilsētu, vai arī savu ciemu, vai pat Rīgas rajonu, kā saka, vai apkaimi. Un savukārt nacionalisms šeit ir cits, un viņam arī varētu būt tās radikālas izpausmes. Tam es noteikti varu piekrist. Vēl es noteikti varu piekrist, ka mums, nu, tas mērķis jau ir, ka mums ir šī valsts, Latvija, un viņi ir šajās robežās, ir jāsaglabā un jācīnās par to, lai mēs šeit varētu dzīvot un mūsu pēcteči, nu, tad te mums droši vien tie uzskati sakrīt. Jautājums ir tikai par to, kā mēs redzam, kādiem līdzekļiem mēs šo nosargājam. Vai ne? Nu, un tad tie līdzekļi mums izskatās pilnīgi tā kā pretēji.
Viens ir, nu, ja es varu interpretēt, ir par to, ka mēs, teiksim, nosargājām, varbūt diskriminējot citus. Otrs, manuprāt, uzskats ir, ka mēs nosargājām tieši integrējot citus. Es teiktu, varbūt ar Oelnī Breikša vārdiem svēts mantojums šī zeme mūsu tautai. Un tā ir tā lieta, ko es domāju ļoti daudz piekritīs, ka mūsu tautai un šajā gadījumā pat tādā plašākā izpratnē šī zeme ir svēta. Mēs novērtējam to, kur mēs dzīvojam, mūsu četrus gadalaiks, mūsu brīnišķīgo dabu. Un tā arī bija lieta, ko Ņinaševs kundze minēja, ka tas ir arī nu, tāds svarīgs moments no viņas skatpunkta. Tur arī tās metodas atšķirās, kā saredz, kā šī nosargāšanai būtu jāizpaužās. Nu, es uzskatu, ka mums ir tiešām jāsaglabā mūsu tautas kodols dažādos veidos. Cita pieeja ir, ka mēs vedam iekšā jebkuras tautas cilvēku šeit Latvijā un cenšamies viņus integrēt, bet nu, tam visam ir kaut kādas robežas, kā mēs saprotam. Tāpat arī, protams, līdzīgi uzskati ir nu, šajā sadaļā par rūpēm, par mūsu tautu. Un tā faktiski ir lieta, kas pat daudzām politiskām partijām, vismaz vārdos daudzām pirms vēlēšanām, ir būtiska šīs rūpes par mazāk aizsargātām sabiedrības grupām, kas ir piederīgas mūsu tautai. Par kultūras atbalstu, par valodas atbalstu un tamlīdzīgi, tamlīdzīgi. Es tiešām cerētu, ka pienāks tā diena, kad nu, šo politisko dienas kārtību nu, varētu veidot tieši Nacionālā doma, šīs lietas, kas mūs vieno, ka tās ir nevis snūgts kaut kādā 101. Prioritātē aiz azartspēļu, biznesa vai kaut kādām citām lietām, bet tik tiešām valodas pozīcijas stiprināšana, izglītības modernizācija, rūpes par mūsu senioriem, par daudz bērnu ģimenēm, par vispār ģimenēm ar bērniem, ka tās izvirzītos šajā politisko prioritāšu augšgalā, līdzās arī, protams, mūsu valsts drošības jautājumiem. Man liekas, ka tieši, nu, kas, kur mēs paliekam pie sava katrs, noteikti ir, nu, jā, tās rūpes ir par dažādām sabiedrības grupām, un jautājums, kuru mēs prioritizējam. Un es saprotu, ka mēs varam prioritizēt, kā jūs sakat to, vai ne, daudzbērnu ģimenes. Jā, noteikti, viņi ir arī parasti ir pakļauti vislielākam nabadzības riskam. Bet arī citas grupas, kas pakļautu vislielāku nabadzības risku, ir vientuļu vecāki. Ja? Un arī, nu, arī vientuļu seniori, ja? Un arī pārējās grupas. Un vispār bērni mums, diemžēl, ir ļoti apdraudēti. Un tad, kad mēs skatāmies uz to politiku, vai viņi tiešām ir patriotiska, kad viņi neredz šos bērnus, bet redz tiešām, nezinu, mežas izciršanas lobijus, jā, viņi redz varbūt azartspēļu lobijus, jā, viņi redz tos visādas sarunas, vai ne, pirtīs un citus, bet, nu, neredz tos bērnus, neredz to vajadzību šeit, to, teiksim, nodrošināt to vismaz to minimumu un vienlīdzīgas iespējas visiem. Iespējami vienlīdzīgas, cik nevien var, protams, jā, izveidot, bet jā, es piekrītu, tā ir. Paldies. Probojam. Līksim arī punktu šajā diskusijā. Tik tālu jūsu argumenti, bet mūsu šīs reizes sarunā jau tūlīt ienāks vēl papildu viedokļi. Tie pirms šīs reizes novērotājiem ļausim pēdējo reizi paust savu viedokli, kuram no jums abiem viņu vairākas lietas piekrist. Un papildus aspektus jau tūlīt paudīs žurnālists un ikgadējs politisko procesu komentētājs Māris Zanders un providus direktori un vadošā pētniece Iveta Kažoka. Mums īsti nav Latvijā tādu parādību, jo mums nav pieprasījuma. Nevis tāpēc, ka mums būtu sabiedrība gudra, bet tāpēc, ka mums sabiedrība nav tik turīga. Jo ekstrēmisms vai radikālisms politikā parasti ir bagāta sabiedrība priekšrocība, ka cilvēks, kurš grib parādīt, ka viņš ir dumpinieks visai pasaulē, viņš, protams, nevis atsacīsies no savas stulbā vietauruma, bet viņš pa 10 eiro nopirks krekliņu ar Čegavaru. Un tādā veidā ekstrēmisms un radikālisms ir liels bizness. Mums ir pirmatnējais kapitāla uzkrāšanās periods, mums vēl nauda netiek tērēta šādām izklēdēm, un tādēļ mums vairāk ir tāda politiska ņemšanās, kas nav saistīta ar cilvēku tādu vēlmi
parādīt sevi šādā gaismā. Te varbūt vajadzētu nošķirt divas lietas – ekstrēmismu un vai radikālismu un vienkārši tumsonību, jo tumsonība ir, kā teikt, vienmēr klātesoša cilvēka sabiedrībā, un ja mēs pirms 3 gadiem vai 4 pajautātu cilvēkiem, ko viņi domā par ģenētiski modificētu pārtikas, mēs tur arī visādi brīnuma lietas uzzinātu. Līdz ar to es neteiktu, ka te parādās kaut kāds ekstrēmisms vai populisms. Jautājums, ka vairāk ka politiķi eksploatē cilvēku bailes vai nezināšanu, bet tas šajā gadījumā šķiet nebūtu korekti to saukt par ekstrēmismu. Ekstrēmisms būtu varbūt tad, ja kāds aicinātu uz vardarbību, aizstāvot viens vai otrs puses, nu, teiksim, pasaules priekšstats, bet kamēr tas ir tāds verbāls caurais līmenī, tikmēr, nu, tas nav ekstrēmisms. Patriotisms un nacionālisms pēc kara, pēc otrā pasaules kara Eiropas vēsturē un politikā ir nedaudz aizdomīgi jēdzieni, tos ne īpaši bieži izmanto dažādas Rietuma Eiropas valstis dēļ otrā pasaules kara vēstures. Proti šīs ir tās ideoloģijas, kuras izrādījās, ka viegli pārto par naidu pret cilvēkiem, kuri nepieder kādai nācijai, vai nu savas ādas krāsas dēļ, vai savas etniskās izcelsmes dēļ, vai kaut kādu citu faktoru dēļ. Un otrais pasaules karš parādīja, ka tādas ideoloģijas kā nacionālisms vai komunisms ir potenciāli bīstami attiecībā uz cilvēku tiesībām. Bet vienlaikus, protams, cik cilvēku, tik dažādu nacionālisma izpratņu un ir iespējami gan nu, tādi nekaitīgi un pat, es pat teiktu, cilvēku cieņu apliecinoši nacionālismu paveidi un ir iespējami ir ļoti ekstrēmi varianti, kas beidzās ar slepkavībām, naidu, cilvēku tiesību totālu ierobežošanu un citām lietām, kas mūsdienu Eiropā nav pieņemamas. Tā atšķirība starp nacionālismu un ekstrēmismu nu, ir tāda, ka ekstrēmisms vienmēr tam nāk līdz ļoti lieli vartarbības draudi, nu, kamēr nacionālismam tomēr ir dažādas formas un neobligāti tam līdz nāk arī nu, kaut kāda vardarbība. Latvijā es teiktu, ka mēs tās ļoti radikālus nacionālismu piemērus reti redzam, kas ir labi, bet vienlaikus mēs redzam, ka mūsu sabiedrībā arī ir diezgan daudz bailes un naida no tā, ko mēs nesaprotam vai kas ir savādāks, un šāda veida bailes un nepatika diezgan viegli var pārtapt par ekstrēmismu, kad mums ne tikai ir kaut kāda piesardzība pret to, kas mums ir jauns vai svešs, bet mēs esam gatavi iet ļoti tālu, lai no šī svešā jaunā atbrīvotos, lai tas mūs neapdraudētu. Tā kā es teiktu, ka Latvijā tāds ekstrēms labējs nacionālisms potenciāli varētu būt problēma, bet realitātē par laimi daudz tā izpausmes mēs ikdienā neredzam. Lūk, vēl šādi argumenti. Bet tagad es vēršos pie jums, novērotāji. Vai jūsu domas pēc nu pat dzirdētā ir mainījušās? Pēdējā iespēja balsot. Vai patriotisms ir tas pats, kas nacionālisms? Balsojam! Paldies par balsojumu! Un neviens visu raidījumu gaitā savu nostāju nav mainījis. 2 cilvēki uzskata, ka patriotisms ir tas pats, kas nacionālisms, un 7 cilvēki uzskata, ka nē. Es gribētu parunāt ar mūsu novērotājiem. Edi, jūs visu raidījumu balsojāt jā. Kāpēc jūsuprāt patriotisms ir vienāds ar nacionālismu? Ja tas ir mazā dāvās un dozē, tad patriotisms un nacionālisms tā nemaz nav slikta lieta. Un ja cilvēks ir pateicināts un mīl savu valsti, tas ir pilnīgi normāli. Ja tas jau aiziet jau kaut kādās radikālās gultnēs, tad gan tas vairs nav labi. Tāpēc tāda ir mani pārliecība. Dzirkstiet, savukārt jūs visu raidījumu balsojāt nē. Kāds ir jūsu arguments tam? Vispirms, paldies abiem ekspertiem par domagrādiem, par visu pateikto, jo tur bija ļoti daudz labu tekstu, ar kuriem es labprāt padiskutētu klātienē.
tā mana pamatdoma ir tāda, ka patriotisms ir, ka tu esi laimīgs par to, ko tu dari, tu esi laimīgs savā zemē un tev nevienam nekas nav jāpierāda. Tu vari svinēt Latvijas svētkus, uztaisīt brīnišķīgu maltīti mājās un nevienam par to nestāstīt un tik un tā būt laimīgs par to, kur tu dzīvo. Nacionālisms savukārt. Man visiem ir jāpasaka, ka es iešu gājienā, re, kur ir mana lāpa, re, kur ir mans maršruts, kurā es iešu, un pēc tam sociālajā tīklā piepildās pilni ar šīm fotogrāfijām. Es esmu latvieti, tas ir rakstīts manā pasē, un tāpēc man tas nav jāliek virsū uz mana t-krekla vai automašīnas, ar kuru es braucu. Tā bija mana pamatdoma, kāpēc šīs lietas ir divas dažādas būtības un nacionālisms. Bet savukārt runājot par to, kāpēc es nemainīju savu viedokli, pavisam vienkārši, pašā sākumā pat īsti nevarēja nolasīt, kurš pārstāv kuru viedokli. Un tajā brīdī, kad tas notika, tad es saprotu, ka raidījuma beigas jau tojās ļoti lieliem soļiem. Man ir jāuzslavē Antaņina, jo Antaņinai ir ļoti spēcīgs viedoklis. Viņai bija iespējas pārvilināt mani savā pusē, taču viņa to nedarīja. Vai arī neapzinās vēl aizvien to ieroci, kas viņai ir. Paldies par jūsu viedokli. Paldies arī visiem novērotājiem par darbu. Antoņinam, Jānim, paldies arī jums, ka bijāt būrī. Mēs būrī uzskatām, ka ikvienam ir tiesības uz savu viedokli. Taču mums ir būtiski, lai tas būtu faktos balstīts. Tāpēc ar aicinājumu mums katram saglabāt savu es, šajā reizē saku jums visu labu. Tiksimies jau pavisam drīz būrī!